Re, viss ēters ir te! Seši krietni vīri no vīru kopas Vilki jau 30 gadu turas kopā un ar dziesmu stiprina ikvienu, kurš atnāk uz koncertu. Viņu repertuārā ir karavīru dziesmas, bravūrīgas, vīrišķīgas un mazliet arī ar pipariņu. Tā lai meitām vaigi kaisti. Nu, skaidrs, ka viņi paši ir ļoti lepni, ka dzīvo Latvijā un arī ar dziesmu var sargāt un godāt savu tēvzemi. Un ar vīru kopas Vilki vīriem tikās žurnālista Ilze Strenga. Lāks Blešdien, 11. novembris, vīri kopai Vilki būs piepildīts ar koncertiem. Un nevienu dziesmu viņa soli neatkārto. 30 gados ir tāds rudījums, ka vienā vakarā no galvas seši vīri var nodziedāt 120 dziesmas. Un katra ir unikāla. Koncertu laikā ir reizēm situācijas tādas, kad mēs nezinām, kāda būs nākošā dziesma, bet tā enerģija ar to zāli ir tāda, kad nu, tas dieviņš tur augšā pasaka, kādu vajag to nākošo dziesmu, un tādu arī mēs dziedām. Tā ir ideja, tā ir laba komanda. Tiešām mēs viens otru zinām diezgan labi, gan tās stiprās, gan varbūt netik stiprās puses. Nu, trešais ir tās mantotās lietas. Šīs dziesmas ir nākušas kopā ar stāstiem, ar nu, tādu blakus enerģētiku, ne tikai notiņas izlasītas. Jo vīru kopas Vilki nosaukumā ir spēks. Jā, arī asi zobi cīņā par ideju. Pirms 30 gadiem arī pašiem ansambļa dalībniekiem bija jāaudzē garš stiprums. Vērtības un karavīru dziesmas viņi meklēja sarunās ar vecajiem strēlniekiem. Tajam zobu rādīšanai tur sanāca brīžiem tādas situācijas arī, es atceros Piltrī Ronīšos, ka bija RPI, bija atbraukuši ciemiņi no Maskavas studenti. Mēs dziedājām šīs te dziesmas mums paaicināja, un viņi klausījās, un Latvijas, protams, mēs nesapratu viņi, bet viņi jūt attieksme, jo līdz tam bija, ka latviešs prīvītē un smuk stāv, deklamē kaut ko maigi, pa darbu, pa kalpiem, bet mēs dziedām strēlnie dziesmas, un visiem stāja tā, kā gatavot līdz maukt. Viņi to jūta. Aiziet puiši karā, pa ko te viņi cīnās, pa meitenēm, pa dzimteni, pa savu tēvzem. Tā kā noteikti meitenes ir pieminēts. Zinu meiteni, tvīli tu mani, un uz peronās... Parasti jau ir meitenes tumsā, jā, bet nu, var just, jā, jā, var just, kad ir, kas klausās un kas pievērš uzmanību tam, tā ir, jā, jā. Vilki bieži dodas koncertēt skolās un augstskolās, un tas neesot nejauši, jo tā esot auditorija, kura ir vērts ar savu piemēru uzrunāt. Arī pašu ansambļu dalībnieku bērni pārmantojuši Vilku spēku un patriotismu. Cīnīties par savu ģimeni, dzimtu, tautu, valsti un zemi ir godu lieta. Tās dziesmas dziedāja kaujas laukos mūsu senči, bet viņas joprojām klausās un dzied mūsdienu karavīri. Nāca gatavs mūsu šī brīža jaunākais mūzikas albums Bunkurs 13, un es piedāvāju viņam sako, veču, paņemat paši nosaucat, mēs palīdzēsim. Un tā mēs dabojām viņus uz studiju, un tas saucējs ir pēc uzdomu vienības kaujinieks, virsnieks, jau profesionāls, kurš to dziesmu arī ir līdzautors, viņš sauca, un mēs bijām tā kā backvokāls vienkārši. Pulkvedis Briedis savā laikā, viņš bija maz runātājs, viņš bija praktisks cilvēks, bet viņš saviem karavīriem mācīja tīrēļu purvā. Es jums mācīšu nevis galvas nolikt par Latviju, bet kaujā uzvarēt. Mēs bieži vien sakam šo frāzi, ja būtu jāizstāv, tad mēs esam gatavi, bet jāizstāv ir katru dienu. Novembris ir vīru kopas Vilki īpašais mēnesis, un 30. Jubilejas svinības ar koncertiem izskanēs visā Latvijā. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.